Re, viss ēters ir te! Diezgan neticami, bet fakts. Tagadējais vispasaules slimību karalis COVID-19 ir gāzis no troņa ierasto infekcijas slimību karalieni – gripu. Ja mēs runājam par laboratoriski apstiprinātiem gadiem, ko nosaka, ko apstiprina laboratorija, ja, ņemot paraugu no pacienta, tad mums šajā sezonā nav neviens tāds gadījums. Gripas aktivitāte šajā sezonā šādi izskatās ne tikai Latvijā. Piemēram, Eiropā uzraudzības tīkla ietvaros izmeklēti vairāki nekā 1000 paraugi, tikai 0,3 paraugos noteikti gripas vīrusi. Taču slimību profilakses un kontroles centrā ir saņemtas ziņas no ģimenes ārstiem, ka pacientu slimības pazīmes tomēr atsevišķos gadījumos norāda. Iespējams, pacientam ir gripa. Galvenais ir pacienta pašsajūta un drošība par to, ka viņš nav inficējies ar bīstamāko no abām slimībām. COVID-19. Tā kā gripas un COVID-19 simptomi ir ļoti līdzīgi, pacientam tiek nozīmēts riskantākā slimības tests, nevis laboratoriskā pārbauda gripas vīrusam. Ja cilvēki tomēr pašsaiti ir tik nopietna, ka nestoties uz COVID negatīvu testu, viņam nav labi, mēs sūtam viņu slimnīcu, kur viņam arī to testu taisa. Ja viņam pašsaita atļauj ārstēties, ja viņam nav COVID, tad viņš droši var nākt arī uz klīniku. Mēs uz vietas arī atrisinām šo jautājumu, bet citādi īpaši kaut kādas ārstēšanas taktikas šeit nepastāv. Tautā mēdzam nedaudz melni pajūkot, ka šobrīd citu slimību bez COVID-19 vairs nemaz nav. Taču aprunājoties ar speciālistiem, daļa taisnības šajā jokā tomēr ir. Arī citas elpceļu infekcijas un to ierosinātāju šogad ir mazāk. Mēs paskatījāmies arī pēc statistikas datiem. Ir arī gan enterovīrusi, gan tā saucamie rinovīrusi nemaz nav tik bieži un nav tik ļoti aktivizējušies, kā tas ir citos gados. Vai jūs esat slimojis kādreiz ar gripu? Ar gripu, jā, bet ar šo ne. Diezgan stipri. Slimnīcā gulēju un ļoti stipri. Nenovēli nevienam, nav laba sajūta. Varbūt kaut kad bērnībā vienu reizi, bet tā traģiski nekad nav bijis ar lielu temperatūru vairākas nedēļas. Un vakcinējusies? Nē, neesmu. Kā jūs domājat, kāpēc šogad man slimo? Nav ne jausmas. Varbūt baidās iet ārā no mājām un tāpēc. Rudenī, pretēji citiem gadiem, gripas vakcīna bija kļuvusi par deficīta preci. Visi tie, kuri rudenī ir vakcinējušies pret gripu, var droši uzsist sev uz pleca, jo izdarījuši labu darbu, kas gripas uzvaras gājienu pagaidām ir apturējis. Otrs cēlonis ir tas, ka mēs tomēr distancējamies un ievērojam šos pasākumus, arī dzen ir līdzes gripas vīrusam iepauzēties, teiksim tā latviski, jo gan tas, ka mēs vairs nepulcējamies slēgtajos kolektīvos, gan diemžēl tas, ka mēs esam iemācījušies jau strādāt attālināt un ir šīs daudzās mājasēdes, tas tomēr arī ir nostopējis zināmā mērā šo gripas vīrusu cirkulāciju. Turklāt lielā pandēmija ir piespiedusi sabiedrību ievērot elementārus higienas noteikumus, kas zināmi jau gadu desmitiem. Gan mazgāt rokas, gan neiziet ārpus mājām, ja pašsajūta nav no tām labākajām. Ziniet, kā agrāk bija, atnāk man cilvēku, saka, doktor, nu, vai es drīkstu vēl aiziet uz darbu, vai es nenomiršu pa ceļam. Un ļoti reti, kurš uzdeva jautājumu, vai es nebūšu bīstams citiem. Vai es neplepināšu kādu, vai viņš no tā necērtīs? Mediķi uzskata, ka šā brieža drošības pasākumu ievērošanai jākļūst par ieradumu un labu skolu nākotnē, kas neizbēgami nesīs citas, gan lielākas, gan mazākas epidēmijas vai pat pandēmijas. Turklāt tagad vēl ir pāragri svinēt pilnīgu uzvaru par šīs sezonas gripas vīrusu, jo Latvijā nereti saslimšana ar gripu ir novērota pat aprīlī. Jana Vītoliņa, Alvis Balodis, Haralds Vecvagars, 4. studija.